Re, viss ēters ir te! Strādiņas slimnīcā uzsākta pārbaude par veidu, kā kāds pacients izrakstīts no neatliekamās medicīnas centra. Tuvinieki viņu atraduši izstumtu laukā ratiņkrēslā, bet pacienta vēnās bija atstātas zāļu sistēmas adatas. Dienu pēc tam šis cilvēks savās mājās mira, un tāpēc rodas jautājums arī par pacienta izrakstīšanas pamatotību. Vairāk ziņo Aika Ince. Ļoti jautrs un asprātīgs. Tā nu jau mirušo amata brāli Gregoru Ķibuli atceras Salaspils draudzes priesteris Ilmārs Tolstovs. Viņu draudzes atradās netālu viena no otras. Viņš kalpoja man blakus draudzē, tāda suntažu lēdumam draudzē, un bija pat paredzēts, ka svēts viņam laikā uz Agloņš man aizvietos. Skaidrs, ka gadi viņam bija lieli, tāda 87 gadi un slimība daudz, un mēs nekādā ziņā nedomājam pārmest ārstiem, ka kaut kas tur netika izdarīts medicīniski, bet tad, kad mēs stāvējām suntažos vairāki garīdznieki pie aizgāja kapu kopiņas un, kad piederīgi ar sašutumu, ar tādu aizvainojumu, ar tām sāpēm stāstīja visu to, kas noticis uzņemšanā un visu pārējo, tad bija tāda nu, šķērma sajūta, tāds kaut kāds tāds rūgtums. Un tad es lūdzu piederīgiem vienkārši uzrakstīt šo savu liecību un nopublicē viņu savā blogā. Paši piederīgie vēlas palikt anonīmi. Viņi raksta, ka sirmais vīrs Stradiņa slimnīcā tika ievests ar akūtām sāpēm. Tuviniekiem ārsti neko nav skaidrojuši, aizpildinoties ar datu aizsardzību. Mies būtu varbūt to zinājis un piezvanījis tam vai citam ārstam, varbūt tā situācija būtu savādāk, bet es nedomāju, ka cilvēks vajadzētu vērtēt pēc viņa statusa, pēc viņa kaut kādas ietekmes, jo varbūt arī tieši šis priesteris bija tik pazemīgs, ka viņš ir te uzņemšanā nemaz nestāstīja un neklāstīja, ka viņš ir katoļu priesteris, un līdz ar to viņi domāja, nu kaut kāds vecs pensionārs tuvu nāvē, nu ko tam mēs tur ar viņu ņemsimies. Es nezinu, varbūt arī tā nebija. Jau pavisam drīz priesteris zvanīs, ka viņu izraksta. Savu tuvinieku, priesteri Gregoru, ģimene atrada šeit pie 15. Korpusa, un viņi to apraksta šādi. Priesteris Gregors jau pārvietojumos ratiņos bija izstumts ārā no slimnīcas un gaidīja mani zem atklātas debesis. Nespēja noticēt, ka šādi var izrīkoties ar cilvēku, kuram ir sāpes. Laimīgā kārtā nelija lietus, citādi viņš vēl pie visa būtu samircis. Mūs abus ar sievu izbrīnīja tas, ka priesteri Gregoru no slimnīcas izrakstīja ar visām adatām rokās. Viņam bija sadurtas melnas abu roku vēnas un abās rokās atstātas adatas no sistēmas. Slimnīcā skaidro, tagad tiks izskatīt arī novērošanas kameru ieraksti, lai secinātu, vai viss tiešām tā ir noticis, jo bezpalīdzīgus pacientus vienus nepametot nekad. Tiesa Covid laikā pacientu plūsmas ir sadalītas, un lai viņi nekrustotos tos, kurus izraksta, vakarpusē izved pa citām durvīm, ne tām, pa kurām uzņem. Mums ir jāpaskatās arī video novērošanu. Kāda veida, kur viņš viens pats varēja tur atrasties, to mēs vēl precizēsim. Ja tā būs bijis? Tā mēs jautāsim, kāpēc tās ir bijis. Pārskatīsim visu dokumentāciju un izjautāsim visus iesaistītas personas, kas piedalījās aprūpē. Tikai vienu no trim pacientiem, kurus ievada ar neatliekamās palīdzības auto, slimnīcā tiešām patur. Tas notiek tad, ja ir dzīvībai bīstams akūts stāvoklis. Priesterim tāds neesot bijis. Tuvinieki gan raksta, ka pēc atvešanas mājās pacientam joprojām bija spēcīgas sāpes. Atkal neatliekamā palīdzība un pēc brīža izrādījās, ka elpošana ir apstājusies. Jau iepriekš mums zinām bija šī pacienta vēsture, un mēs konsultējamies ar konsultantiem, kas šajā gadījumā bija tā kā iesaistīti. Un tas, ka viņš vēl nākamā dienā jau ir miris, jūs kaut kā saistat to ar to aprūpi, kas notika Stradiņos? Domāju, ka nē. Tad viss, kas var, diemžēl, notikt. Mēs neesam visi, kas saka, tā kā nemirstīgie, diemžēl. Jā, bet nu, nekad nevar paredzēt arī akūtas situācijas. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā skaidro, ka brigādes rīcība bija atbilstoša pacienta stāvoklim un mediķi iespējām palīdzēt šādā situācijā. Aika Ince, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.